Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Kaislīgi tieša, ar sirdi uz skatuves, ar dvēseli cilvēkos. Sieviete orķestris Sanda Dejus. Dāmas un kungi, meitenes un zēni, orķestri, solisti, diriģenti un partitūras nesēji. Kā parasti ir laiks piekdienai, 28. Gadu es sēžu un runāju vienu un to pašu, izmainu tikai datumu. 21. Gada 15. Oktobris ar dziesmu par dzīvi studijā Jānis Šipkēvits un Sanda Dejus. Lab vakar! Labvakar, labvakar. Nu, ļoti neparasti teikt labvakar. Nu, te sēžu. Bet tev sanāca. Nu, pateicu, jā, pateicu. Varētu gadīties, ka kaut kādā brīdī kļūdītos, ja vajadzētu vairāk kārt atkārtot un labrīt izspruktu. Mm-hmm. Tev ir sajūta, ka rīts ir izstiepies līdz vakaram, vai gluži otrādi, tu esi pilnīgi citā vidē, man ir jāpaskaidro, kurā radiostacijā jā, tu esi. Jā, nu, sajūta ir absolūti citādāk, pilnīgi citādāk, jo es arī pati centos, mazliet sapucējos nākdama tāpēc, ka ir arī kaut kāds tāds neparasts satraukums, kas no rītiem darot savu ierasto lietu, man nav tik izteikts. Tad nāk pie manis cilvēks un es saku, nomierinties, kas tur ir radio runā, taču bišķiņ atslāpstiet, viss kārtībā. Tad tagad man pašai vajadzētu kaut kādu tādu uzmundrinājumu. Jā, mīļie klausītāji, šis nav rīta tik, šeit ir ieradusies. Es pateiktu, nevis rīta dīva, bet sievietē, kurā nejauši neienāca ar šo dziesmu, kas pirms tam skanēja, jo grupa Raimon dzied par tām, kuras šajā redījumā tiek aicinātas. Tagā arī tu esi prieks tev redzēt tādu jaungada noskaņās saposušos, kā jau supermeitenei pienākas. Tev ilgi vispār tā ir jāpiedomā, ja kaut kur aicina, tad ko vilkšu? Kā izskatīšos, ko darīšu ar acīm? Tas ir vairāk vai mazāk, lai pati noskaņotos tai sajūtai, kādā es gribu būt, un lai tas nebūtu tā kā ierasti kā darbā parasti, tāpēc es arī pamainījos. Nu, no rīta tā nesanāk, tajā ikdienā, tajā rutīnas skrējienā, tad tā sapucēšanās izpaliek. Ja tu celies sešos, tad visu vajag naski paspēt, bet man, zini, ko tu pieminēji to radio dīvu, un man liekas, ka tas gan ir pārspīlēti, un tā es negribētu saukties un tautas atmiņā gulties, un nevelti, jo mums radio SVH tikko nesen saņēma to cilvēcīgākā radio titulu. Un nevis tajā topā. Karaliskās nepieejamības balvu. Jā, jo dīva, tas man liekas, tas ir tā, nu, tā baigi, tā augsti un tā tālu mirdzoši. Tad, nu, Margarita Vilcāne ir dīva, Lilita Ozoliņa ir dīva. Sievietes, kurām tu uz ielas neteikt, čau, bet mēs ar saviem klausītājiem gan ēterā, gan uz ielas, gan taksī braucot, mēs runājamies brīvi un runājamies čau un runājamies uz tu. Nu, es nezinu, vai kāds taksists tādu reāli dīvu savā taksī vedot, jā, Laimu Vaikuli, vai viņš tur teikt, nu, kā piecēlies vispār? Nu, tāpēc, ka mēs, man liekas, te esam tā nopozicinājuši arī sevi, ka mēs gribam būt ar cilvēkiem uz viena viļņa, uz oranžā viļņa, un es bezgalīgi piecājos, ka tā ir. Radio cilvēkus parasti, nu, taksisti atpazīst tikai pēc kāda desmitā gada, kad radio cilvēki ir pabāzušies žurnālos uz vāka, televīzijas dažādos seriālos, raidījumos, šovos. Kā tu jūti uz ielas? Nē, taksisti kā reiz atpazīst tieši pēc balss. Tieši pēc balss, ja tur sanāk kaut kā parunāties, tad viņi atpazīst, jo viņiem nav tik daudz laika, viņiem jāskatās uz ceļu lielāko tiesu, un tad viņi neskatās, kas tur aizmugurē ir iesēdies, bet pēc balss atpazīst un tad tā pagriežās, lai salīdzinātu to, kā izskatās realitātē tas cilvēks, ko tu esi tikai dzirdējis. Mm-hmm. Bet uz ielas un kaut kādos pasākumos es neteiktu, ka es baigi izjūtu kaut kādu tādu spiedienu. Nu, kas nu tur pa spiediens? Spiediens nav māsa, kā mēs zinām, un tu esi burtiski radusies un nāc no spiediena, ja?
Vairāk vai mazāk improvizācijas šos spiediens ir tāda diezgan būtiska sastāvdaļa manai dzīvei, jo tad, kad es atnācu uz Rīgu, tad vienā momentā es arī nokļuvu spiedienā pēc Kaspara Breidaka uzaicinājuma, un tur es tās savas skatuves gaitas turpināju, ko bija iesākusi Madonā, tādā šaurākā, varētu teikt, lokā, nu, un caur spiedienu tad es ar to improvizāciju arī pamazām, vēru ar vien vairāk vārtiņus vaļā. Mm-hmm. Šis nu ir raidījums, kad tev nebūs jāskatās kompjūterā, kāda dziesma tiks no kuras kategorijas izmesta, kam šodien dzimšanas diena, un tāpēc Eltonam Džonam būs jānovelti kāds krokodāļu roks. Šīs ir visas tavas dziesmas. Šis ir manas izvēlētas dziesmas. Jā, nebūšu tik ambiciozi, neteikšu, ka tās ir manējās. Pirmā arī nebija tava. Pirmā dziesma tā Supergirl. Bija tavēja, ja? Tie ir par mani, tie ir par mani, un es viņu klausos tādos rītos, kad es jūtos mazlietiņa sagurusi no visas tās varbūt skriešanas, un tad es mierinu ar to, ka saņemies, Sanda, saņemies, tas, ka noguri, tas ir normāli, celies un ej, pazaudējies bišķiņ, bet ir jādara lietas. Jādara lietas un uz priekšu tās jādara. Man ļoti patika, es savulaik ka kaut kur vecmāmiņai vectēvam avīžu ierakstos atradu vienu dzejoli. Nu, žēl, ka neizgriez un nepiefiksē nekur, bet tur tas sižets bija apmēram tāds, kad meitene ar puisi tur sarunājas, ka meitene lūdz viņu tur parādīt, viņam tur, lai viņš parāda viņai tur ziedu lejas. Viņš saka, nav laika jāstrādā. Laiku, lai aizved ar laivu, nav laika jāstrādā. Un tad viņam vaicā, bet mīļais, tad kas uz zemes ir mūžīgs? Pasaki, neesi tik skarbs. Mūžīgs, mīļā, mūžīgs ir vienīgi darbs. Un tad es mierinu ar to, ka super meitenīte. Super noguri, bet ej. Tad tādā ziņā tā ir par mani. Ar dziesmu par dzīvi tie būs Sandras Dejus izvēlētās muzikālās mirkļa ekspozīcijas mirkļa birkas no viņas ražīgās, skanīgās dzīves, un es esmu pieredzis jau, man pirms 3 nedēļām bija superministre, tad bija supergrupas, supertruper priekšstāvis frontmens, Krivenčie, un tagad ir Raimon Supergēl, un nākošā ir viņas cienīga un izvēles radīta dziesma. Nu re, madvaniet ēterā! Nometas uz mana balkona margām, kaja no jūras un projām skrien. Tā tu atnāci mani sargā, projām aizgāji kā ar vien. Ja tu atkal atpakaļ nāksi, redzēsi jūrmalu kailu un sēru. Un tu vēseli meklēt sāksi, kur tev vakar vēl vaļā veru bet. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. K
kaislīgi tieši, ar sirdi uz skatuves, ar dvēseli cilvēkos. Sieviete orķestris Sanda Dejus. Sanda Dejus. Nu, patika dziesma. Kas tas bija? Patika dziesmiņa. Tu nevar būt no Madonas un brīdī, kad tev tiek dots vārds vai rupors neatskaņot kaiju. Tā ir tāda mūsu tipiskā lieta, kā Siguldai ir spieķīši, kā preļiem leļu muzejs un nezinu, priekuļiem kartupeļi. Tā mums, madoniešiem, ir kaija. Un mēs, tu dzirdēsi vienmēr, ka zālē ir kāds madonietis zaļumballē vai estrādē, ka viņš klieks kaiju. Jā, bruģis kaija. Nebija dzirdējis, izskatījās, ka lustīgs palika. Es mīlu šo raidīmu tāpēc, ka ir tik daudz dziesmu, kuru es nu, ne tikai nezinu, bet kuras arī DJ vai cilvēki, kuri aptuveni zina mūsu to vēsturi un pieredzi un mazliet to muzikālo ievirzi, ja, ka nu, šādu dziesmu neatļaujās uzlikt. Un atnāk Sanda un pasaka, būs bruģis! Būs bruģis! Ar kāju pa bruģi! Tieši tā. Nu, man jau arī atceries, tureiz man pats sacīja, kad es vēl tikko sāku savas gaitas radio SVH, un es to darīju SVH Kurzeme, vadot raidījumu, un es tev teicu, bet kā tas tagad būs, ka Madoniete, ka meitene no Madonas tagad vadīs raidījumu Kurzeme? Teic, tagad tu neesi no Madonas, tagad tu esi no SVH. Tie bija tavi tādi kā vārdi, un tad es esmu no SVH, bet dziļi apakšā es tomēr esmu no Madonas. Tāpēc es to savu Madonu vienmēr pieminu arī šajā vilnī. Noteikti to dari un tas nesīs to pašu cilvēcisko lietu arī tālāk, jo no savām saknēm nevajag bēgt, bet gluži otrādi vienalga. Pat ja tu tās esi dzinusi nu, zemē pēc tam, kur atmatas un krāsmatas, kas tik tur nav, kāds posti nav bijis, bet tā ir sakne, tā ir vieta, no kurienes tu esi nākusi, un kā zināms, tad vējš jau arī Madonā saknes neiesplēš. Pavisam noteikti. Tas gan tā ir, un es jau būtībā ir pagājis tas laiks, kad es arī par to savu plato uztraucos un raizējos. Es pie tā piedomāju, protams, iespēju robežās, bet es arī saprotu, ka nu, neesam mēs tik, zini, nu, tik, kā lai saka, nu, mēs esam plaša valsts. Mums ir ļoti daudz to valodas īpanību, un kāpēc, lai no kaut kā tāda kaunētos vai bēgtu? Tu varbūt esi tajā reto cilvēku kategorijā, kuri atdzīvina vēl to akcentu vai Madonas pieskaņu, kurā varbūt pamazām ir izmirusi, jo cilvēki jau tajā urbanizētajā pasaulē pāriet uz citu. Viņi aiziet uz Cockney akcentu, uz Kalifornijas jeiku akcentu un pazūd šī te Madonas siena vālu vai ganos gāji? Sienu vācu? Sienu vācu. Ganos negāju, bet sienu vācu. Kādos gados mums bija ķēde. Govi piesien pie ķēdes. Elektriskā. Un viņi pati. Nu, netaču. Parastā. Netaču savā zemē. Tur klausu var ganīties. Pēc tam, kad vakarā bija diskotēka, tad ķēdi uzlika uz ādas jakas un atkal noderēja, ja? Jā. Rotāties. Sava laika dubļus brīdi, sava laika rotājos. Sava laika ķēdi ap katlu liku, ja? Kā tev tās pirmās saskarsmes ar mūziku? Tātad lauku, vide, cilvēki. Droši vien, ka negāju uz biblioteku pētīt Melody Maker un dažādus mūzikas top jaunumus, bet kā tu pamanīji sevī kaut kādu vēlmi būt tuvāk šo biznesam? Ar mūziku tam absolūti nav nekāda sakara. Man nekad nav, es neesmu mūzikas zinātāji arī vairākus gadus strādājot radio. Es te neesmu mūzikas dēļ. Un es par mūziku faktiski neko nezinu un nesaprotu. Man ir tās dziesmas, kas man ir mīļas. Nu, to jau arī tie playliste mums parāda. Jā. Latviešu dziesmām gan es vārdu zinu lielākoties un ballēs rauju līdzi. Dažreiz uzsvempjos uz skatuves. Neaicināt. Nē, tu kurš aicinās? Nu, kurš aicinās? Ja cilvēks nemāk dziedāt, neviens beig neraujās aicināt, bet tas man netraucē. Aktrise bija tas virziens, kas man no bērnības ārkārtīgi piesaistīja, un es ļoti, ļoti gribēju būt aktrise, pat nezinu, kādu iemeslu pēc. Un kāpēc apstājies šajā
ceļā. Profesionāli izvēloties, kā arī nobijos. Tieši par stāšanos aktieros es nobijos, jo klases biedrs Giņš Anžāns teica, ejam stāties aktieros. Teica, ja nekur citur netikšu, tad iešu aktieros. Giņš Anžāns tavā klasē? Mm-hmm. Viņš ir super muzikāls, Džeks. Mm-hmm. Es jau, kad pamanīju Dailes teātrī, izrādēs Shapings, nu viņš tur baigi attēloja vienkārši perfekti Elvis Presley, un es domāju, ja kādreiz televīzijā būs kāds mūzikas atderināšanas šovs, tad nu Anžāns ir absolūti tam atbilstošs, un nepagāja ne 18 gadi, ka viņš vinnē šādu šovu. Nu jā, 18. Tad tavs klases biedrs, jā? Jā, jā. Skaisti. Nu jā, mm-hmm. un es vienkārši nobijos, iedomājies, ja tev visu laiku iekšā ir tas sapnis būt par aktrisi, un tev, piemēram, tāda komisija izbrāķē un pasaka, ka tu nevari tāda būt. Trauma. Tad tā būtu milzīga trauma un tāda vilšanās sevī, bet es domāju, ka nolēmu, vismaz, ka tā aktieru meistarība, viņu var noderēt arī citās vietās, un to teātris tomēr saglabāšu sev kā tādu templi, uz kuru ejot sapucējies, un kur nezini līdz galam, kas notiek aizkulisēs, un par to, nu tā kā, to tur ir tik distancēti, lai vēl ar vien par to jūsmotu. Mm-hmm. Jo es par teātri jūsmoju ļoti, es lasu aktieru biogrāfijas, es lasu arī, kā ir uzņemts kinofilmas, un skatos visu to pētu, un es tiešām jūsmoju, un lielākoties arī par tiem aktieriem, kas vairs nav starp mums, un man... Tu lasi pēdējās grāmatas par tiem, kas ir nu, te iznākušas, jā? Ja? Par aktieriem, es domāju. Ulde Pūci išdienas grāmata, jā, man liekas, jā, bija viena. Lieliski bija, jā. Jā, jā, jā. Uldim Dumpim ir divas grāmatas, tad par Viju Artmanu ir lieliska tas... Līgas Blauvas grāmata. Tā ir viena no tādām patiesākajām, kurā reāli mēs redzam, ka dīva, varbūt arī vešariena, dīva, varbūt arī tāda, kura cieš no vīra vardarbības ģimenē. Kāds bija nosaukums tajai grāmatai? Viju Artmanu. Ja, jo man ir Viju Artmanu padomju gadu izdevums, un man ir arī viena jauna, Līga jaunāka. Blauva. Mm-hmm. Līga Blauva, jā. Mm-hmm. Un grāmatas būs vēl un vēl, un jo cilvēks paliek vecāks, jo viņš atcerās, ka cik forši bija iemācīties lasīt. Mm-hmm. Un tā ir viena tāda lieta, kas nāk atmiņa pazūd, bet grāmatas vairāk tu izlasi, un līdz ar to tu kompensē to atmiņas trūkumu ar to, ka tu visu laiku uzlādējies. Jā, uzlādējies gan emocionāli, gan arī, manuprāt, mūsu vispār profesijā attiecībā uz rādio vai uz pasākumu vadīšanu. Tas ir ārkārtīgi būtiski, lai paplašinātu vienkārši to savu domu spektru un valodu bagātinātu. Tā kā es esmu ļoti liela lasītāja, un man mājās ir grāmatu plaukts, veidzot gandrīz pa visu sienu, kur es varu glabāt savu literatūru un priecāties un lasīt un lasīt un lasīt. Vai arī rīta šis tomēr diezgan, kā lai pasaka, informatīvi piesātinātais rīta cikls, ja? Kad nāk jaunumi, ziņas, sports, tur Anatolijas, šī diena vēsturē, nevēsturē, vai tu kaut ko arī paņem un arī pēc tam dzīvē nes tālāk, ka tu kaut ko esi uzzinājusi par kaut kādu cilvēku, kurš tev nebija līdz tam, līdzies tik simpātisks vai atkal notikums, kurš tevī ļauj paskatīties pilnīgi citām noteikti. Acīm. Jā, pilnīgi noteikti. Tas ir arī tas brīnišķīgais, kas man ļauj katru reizi patiešām ar prieku mosties un nākt uz darbu, tāpēc, ka te nav absolūti nekādas rutīnas. Es satieku cilvēkus, es uzzinu par notikumiem, es uzzinu dažādas lietas, kas man nu, padara to dienu spilgtāku. Viņi man padara to dzīvi tādu sulīgu ar kaislīgām pieredzēm bagātu. Mm-hmm. Un savukārt mums klausītājiem ir iespēja dzirdēt atkal to mūziku, kuru atnes DJs ar dziesmu par dzīvi. Un Sanda savā vācelītē ar savām rociņām groziņā atnesusi ir repa pirmsākums, kurus tu tūlīt arī pakomentē, lūdzu. Tie gluži nav repa pirmsākumi, tas ir hip-hops. Tas ir hip-hops, jo hip-hops man ir bijis ļoti tūs virziens. Savulaik pusaudžu gados es pati arī repoju. Es piedalījos freestyle batlos, es biju platām biksēm un modos no rīta uzliekot. Pirmais, ko es darīju, uzliku kaut kādu hip-hop gabalu, tādu rībinošu. Es vispār brīnos, kā mana mamma izturēja tos gadus. Droši vien ar tādu baigo pacietību pie sevis skaitot, tas pāries. Jo tu mēs tad zolīdēja sievietei mosties ar tādu kaut kādu krievu repu. Tā kās uz luči, tuk, tuk, tuk. Un taisīties uz darbu, kamēr skaties, kā tava meita aug par puiku.
bet nu, tas pārgāja. Tas pārgāja. Es neteiktu visu, jo tūlīt mēs tās dziesmas atskaņosim un nekas jau nekur nav vēl. Nu, šis ir kaut kas tāds dvēselē tūs, jā, no tiem laikiem. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi.
Kaislīgi tieša, ar sirdi uz skatuves, ar dvēseli cilvēkos. Sieviete orķestris Sanda Dejus. Pilnīgi varēja iedomāties tev to džeku vidū un tur gan čangaļi, gan kurzemnieki, gan resni, gan tievi, gan teicamnieki, tieši tā, gan huligāni. Un ja šī dziesma skan tavā radioaprātā, tad tā jau ir beigusies. Tad tas ir mainstream. Nu, vai, kaut ko par kvantu fiziku? Vai arī par sinhrofazotroniem? Tajā brīdī, kad tava vide bija šāda, kurā veidojās kaut kāda protesta forma, kaut kāda sevis izteikšanas vēlme, pieteikums lielajā dzīvē un atskriet varbūt tev uz metropoli, kas bija tie tavi sapņi? Bija, kad tevi būs, kad tevi aicinās uz radio, uz televīziju? Bija tāds? Sapnis. Tagad ir baigi grūti pateikt, tad brīdī, kad tie jau ir piepildījušies, vai tas tā ir bijis. Konkrēti nekur neesmu pierakstījusi, un es vairāk vienkārši iztēlojos to, ka es būšu laimīga. Oh, tas tā kā Antra Lietskalniņa teica, es negribu tur gudra, ne skaista būt, es gribu vienkārši laimīga. Jā, tas apstākļus, ka tu vari apzināties laimi, tā ir tāda milzīga vērtība un ieguvums. Un tad tur tāda kaut kāda popularitāte vai atpazīstamība vai tas, ka tevi aicina uz radio, tas ir mazāk svarīgi kā tas, ka tu dari to savu darbu, ko tu mīli, ka tu vari tiešām piedzīvot tik skaistu savu būšanu. Varbūt kāds cilvēks domā, vai tad celties 6:00 no rīta, vai tad tā ir laime? Katru darba dienu. Ko tu atbildētu? Nu, ka tas nav par celšanos 6:00. Tas nevienā momentā nav par celšanos 6:00 vai iešanu gulēt 9:00. Ka tas ir vairāk par to, ka kad sanāk tiešām darīt to, ko tu ļoti vēlies un par to vēl maksā. Paldies, Jāni, ka tu par to man vēl maksā, jo es tev pateikšu godīgi, es arī pa velti nāktu. Mm-hmm. Ar to mēs varējam arī stāt. Jā, jo saprati, šis ir darbs, ko grib darīt 1000 un būt spējīgi darīt 1000. Tas, ka man ir tā laimējies, ka tas ir tas, ko es varu darīt, es esmu bezgalīgi pateicīga par šo iespēju. Es savukārt esmu tev pateicīgs par to, ka sievietei uzņemties, taisīt jokus, balansēt uz kaut kādas divdomības robežas, neiepīt vai iepīt slengus tik tālu, cik tas saglabā viņas seksapīlu, un būt konkurēt ar čaļu mazliet parupjiem, paskarbajiem jokiem, vēsajai pieejai dzīves lietām, un saglabāt šo te ienākšanu vakarā kā dīvai, to nevar kura katra, un es zinu, ka radio vislielākais deficīts ir gudras, foršas, smieklīgas, jautras sievietes, kuras rada foršu garastāvokli. Es burtiski varbūt vienu, divas vēl Latvijā zinu pārējais, kas ir tās neatbilst šīm prasībām, par kurām esmu pat runājis. Nu, fantastiski, paldies liels par šādu novērtējumu. Jo ir svarīgi, lai ir viena garastāvokļa lakmusa uzrādītāja, kurā proti improvizēti jokot, un tas tiešām nav viegli. Nav viegli improvizēti jokot? Taktiski un saglabāt arī sievišķību. Mhm, mhm, mhm. Jo ir, es esmu redzējis, Las Vegasā ir tāda izrāde, ja kādreiz tie, kur mīl šovus, ir absint saucās, un tur ir vadītāji vīrietis un sieviete. Vīrieti ir ģeniāli, bet tur ir skarbie joki, tādi, kuri, manuprāt, tev atkal nepiestāvētu, un cilvēki tur vienkārši līdz grīdai locijās, smieklos. Mm-hmm. Jā, humors ir tāda interesanta lieta, tā ir interesanta lieta katrā gadījumā, jo tam ir tik daudzas nokrāsas no gaiša līdz melnajam, tas kaut kā sanāk forši. Es vienkārši jūtu, ka tu īstenībā esi ļoti emocionāls cilvēks, un atceros
šķiet, vai tas bija 18. novembrī, vai kad, kad no rīta es viesojos ar saviem labvakar čaļiem šeit, un, un mēs runājām par, par, nu, par 18. novembri un, un atmodu un tām lietām, un, un es vienu brīdā paskatījos uz tevi un skatos tev, tev tādas miklas acis, un, un, un domāju, wow, tas cilvēks klausās līdzi un var pārslaikties no, no, no laika apstākļiem, kurus nu pat viņi pateica vai no kāda joka, un, un pievērsties tai tiešām nu, kaut kādai atceres nopietnai lietai, par kuru cilvēkam der apturēt savu mašīnu, nobraukt malā un padomāt, wow, pirms 30 gadiem, forši, ka mēs izdzīvojām to brīdi. Tas bija būt vai nebūt. Un tālāk ar mašīnu braukt tālāk uz savu. Darbu. Es esmu, jā, tādā ziņā es esmu pat ļoti sentimentāla un, un varētu teikt arī tāda diezgan aizkustināma, it sevišķi, ja, kaut kā, ja runa ir par piederību saknēm vai, vai vērtībām, nu, kas ir tā kā ieaudzinātas un, un es, jā, to es ļoti sevī sargāju arī un, un, un jā, saudzēju. Man, man ir arī tāda, zini, tāda, tā kā, nevis parāda sajūta, bet tāda sajūta, ka tu, tu nevari tur, kur dzīvē esi nonācis, aizmirst par tiem, kas bija tev līdzās, kamēr tu uz to gāji. Mm-hmm. Un šajā gadījumā tā ir gan ģimene, tie ir gan mani tuvie mīļie cilvēki, gan tajā pašā laikā tā taču ir, tas, tas esi arī tu, tas ir arī labvakar. Tie ir visi tie cilvēki, kas nostājās pirms tiem 30 gadiem sadevušies rokās. Un, un man, man tas ir ļoti svarīgi, un saglabāt to man arī ir svarīgi. Jo bija viena reize, kad tas mans stāsts par vecmāmiņu šķīvi, kad es maziņu, man bija kādi 5 gadi, un es sēdēju pie televizora, un vecmāmiņas kāzu šķīvi, tādu māli šķīvi, ripināju pret sekciju, un viņš tur tā, nu, apstājās. Ripināju, apstājās. Vecmāmiņa lūdzu to nedarīt, es, nu, protams, neklausīju, un, un viņš pārklīst uz pusēm. Un vecmāmiņa tajā vakarā ļoti, ļoti raudāja, un, un raudāja par to, ka, redz, cik mazsvarīgs nākotnes cilvēkam ir tas, kas tev ir bijis nozīmīgs. Un vecētiņš ar superlīmu to šķīvi salīmēja, un tas šķīvis šobrīd stāv man, manā plauktā vēl ar vien, lai pateiktu vecmāmiņu, nekas nav mazsvarīgs. Es visu to novērtēju. Tas ir kā pierādījums tam, ka, ka nekas nezūd. Un mēs katrs pats esam tam pierādījums. Nu, par cilvēku aizejot runā tikai padarītie darbi un tas, ko viņš ir atstājis savos pēcnācējos. Un tāpēc es, tāpēc es ar lepnumu runāju par savām saknēm un nekad šo te sajūtu negribu pazaudēt. Tu pareizi un skaisti pateici, jo ne jau mums ir visu laiku jādomā, ka tā brīvība tik izcīnīta un kā tas notika un, un, un par to, ka šodien nekad neviena austrumu kaimiņu lielvalsts mums tāpat vienkārši nekad neatlaistu vaļā no tiem valgiem, bet prast saglabāt to, kas tev un kādam citam ir dārgs un, un ja tev bērns ir atnesis pirms daudziem gadiem pirmo čiekuru, ko viņš tev pats ir atnesis, ja tu viņu nekad neizmetīs ārā tikai tāpēc, ka viņš Nu, viņš smērējās, viņš nu, mašīnā nelie, viņš man visu laiku ir acis priekšā, jo, jo viņam ir tā vērtība, kuru tu zini. Un, un tā ir tā milzīgā vērtība, kura ir 7 miljardu skaita ziņā. 7 miljardiem ir šādas noteikti vērtības, kuras nevajadzētu pazaudēt. Jā, un dažas no tām mums visiem ir kopīgas. Forši. Un tad es par tām arī reizēm raudu. Jā, jā es burtiski pirms arī dažām stundām skatījos it kā sporta ziņu. Pirmā spēle Columbus Blue Jackets un, un Elvis Merzļīkins vārtos un, un paskatījos sižetu, kā, kā viņi atdeva godu Matīsam Kivlaniekam. Bāc. Ģimene, viss, nu... Nu, dzīvot mums katram tā, vai ne? Jā, bet... Apstājās tajā brīdī tā Kolumbusa atdeva godu un, un, un pateica latviešu puikam, latviešu ģimenē. Mēs jums jaunajiem vārdsargiem iedosim prēmijas. Nu, cik tas ir fārši? Profesionālais sports, NHL, tur gladiātori cilvēku aprī. Nu, nav tā. Nu, nav tā. Sanda Dejus ar dziesmu par dzīvi, un viņas izvēlētā dziesma Igo nepiesauc mani vēl. Jā.
stāvēt, tad projām dūties. Pirudens kā akmens vēst, piekļaut baigu un atzīvoties. Gaišu un lērīgu skatu dalīja manī vēras. Sari abu. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Kaislīgi tieša ar sirdi uz skatuves, ar dvēseli cilvēkos. Sieviete orķestris Sanda Dejus. Kadreiz pirms tevis šeit Rādio SVH laika ziņas ierunāja un 24 reizes diennaktī atskanēja Santa Didžus. Un tagad ir Santa Dejus. Jā, jā. Mums reizēm jauc. Olga Rēcka atbrauc uz vienām kāzām, kur es biju vadītāja. Viņai bija jāuzstājās pēc pusnakts. Un viņa bija pateikusi organizatoriem, ka viņa pa nakti nepaliks. Un viņa man tā, tu Santa? Es domāju, man teica Santa Didžus. Tagad es būtu palikusi, bet zinājusi, ka tu. Man bija klasē, nu, Liepājā, iedomājies, pirmajā vidusskolā. Paralēli klasē bija viens Armāns Dejus, un manā klasē bija divi Dejus. Jā, jā, tie ir mani radinieki. Pa kuru līniju? Pa kuru līniju? Pa vīra. Pa vīra līniju, jā. Tie dvīņu brāļi ir. Aivars un Elmārs bija manā klasē divi dvīņi. Jā. Un tad, viņi ir vīra tēvs, viens no viņiem. Aivars, jā. Aivars. Jā, nu es viņus abus atceros, un visi atcerās viņus klasē, tie bija tādi ļoti pragmātiski, čakli, apzinīgi, asprātīgi, nu tādi cilvēki, uz kuriem varēja paļauties. Jā. Un tāds ir arī mans vīrs. Nav tālu kritis no viņiem, jā? Nav tā, ļoti tur diezgan precīzi, tas ābols ir blakus ābelei nokritis, un jā, tas laikam ir arī iemesls, kāpēc viņš mani izvēlējās par savu sievu, jo ja kaut kur dzīvē ir iztrūkums, tad tas jau ir kaut kā jākompensē. Un droši vien mans tas kompensācija manam tam pragmatisma trūkumam ir arī viņš. Jā, nu pretpola pievelkās, tas ir skaidrs, un tāpēc arī mēs izvēlamies vienmēr labākus, skaistākus, gudrākus partnerus. Par sevi. Jā. Tas tāpat kā priekšniekam vajag sapulcēt ap sevi
gudrākus, foršākus, asprātīgākus, cilvēciskākus par sevi, un tad arī nekas nav jādara par sevi. Nu, zini, man arī liekas, ka kompānijā un draugu lokā ir jābūt tādiem foršiem cilvēkiem, kas liek tev augt un nevis tiekties atpakaļ. Pie kaut kā primitīva, un man patīk tas teiciens, ka ja tu esi gudrākais telpā, tad tev ir laiks doties projām. Aha. Man atkal dēls te nesen teica, viņam 6 gadi, ja, un viņš teica, tēti, tu vari saukt mani par krājkasīti. Es saku, kāpēc tā? Nu, tu taču teici, ka es esmu jūsu zelts. Nu, jā. Pērles, ko dod mūsu mazie. Tu esi atvēlējusi jau pieraksti savas dārtas unikumus un viņas skatu uz dzīvi ar dziesmām vai bez dziesmām? Es visu pierakstu, jā, tajā brīdī, kad es uzzināju, ka esmu stāvoklī. Mēs ar vīru izveidojām tādu dienas grāmatu, kurā jau rakstījām dārtai informāciju un ziņas par to, cik ļoti mēs viņu gaidām un kas viss notiek tajā procesā. Un arī viņai piedzimstot turpinājām, un tagad jau tas ir, pateicoties tehnoloģijām, pārvērties arī tādās fiksētās epizodēs, arī telefonā, video formātā, nu, tās tehnoloģijas, tā, to ir ietekmējušas, bet pierakstīt turpin arī ar roku. Vai viņa sajūt, ka viņai ir savs tas Instagrama kaut kāda platforma, kurā par viņu kāds uzzina, varbūt smaida, varbūt seko un gaida no viņas kaut ko jaunu? Nē, viņa to tā baigi neapzinās. Jā, tur es viņai tā... Viņa zina, ka viņa ir Instagramā, ka ir sekotāji, bet cik viņa pat domā, ka viņai ir 27. Un viņa domā, ka tie, nu, tāpat mani draugi. Omīt, Opīts un Jā, un Ralfs Seilams. Jā, tas ir droši vien kā tāds, kādreiz bija Timurs un viņa komanda, Ralfs un Ralfiņš un viņa komanda. Jā, tāpēc, ka viņa piemina Ralfiņu, jo mēs tur kaut kad Liepājā esot kopā bijām pasākumā, un tad Ralfs teica, ka viņš viņai seko Instagramā, un tāpēc viņa zina, ka Ralfs arī ir starp tiem cilvēkiem. Uzreiz ir dzīvē cita jēga, vai ne? Tu jau esi padomājis par to, kāda varētu būt jūsu dārtas dzīve pēc gadiem 20. Kā tad vispār visādi tādi Instagrami vai soci tīkli, tas droši vien vispār būs tā pārmainījies un tā pasaule būs, par kuru mēs vispār pat nevaram iedomāties. Tu esi tā... Es ļoti ceru, ka tie tās tehnoloģijas un tā viss tas tehnoloģiskais progress un kaut kāda tā mākslīgā intelekta lieta paliks kā patīkams bonus mūsu ikdienai, lai atvieglotu kaut ko. Bet, ka tas man mazliet viņa, nu, smelds par to, ja cilvēki iedomājas, ka tas ir tas veids, kādā viņi... Nu, teiksim, tā visa influencer lieta vai to Instagram internet zvaigžņu lieta, ka tas ir tas, nu, kurā viņi grib ieguldīt nevis mācoties vai augot un rūpējoties par savu pašizaugsmi, bet ka tas ir viss, tā kā viss solis tiek liktas vienā groziņā, kurš ir tik nestabils, ka ja nu gadījumā internets pazūd uz kaut kādu mirkli, tevis vispār nav, un tu neko citur nekur neesi atstājis. Un tu neredzi jēgu savai dzīvē. Tu neredzi jēgu, un tev nav darba, uz kuru aiziet, principā, kur tu varētu justies laimīgs, jo tas viss ir tajā kaut kādā tajā burbulī, jo vairāk vai mazāk tas internets jau ir burbulis, tā ir tāda paralēlā realitāte. Tas ir tā kā tevis izveidots tēls video spēlē, un ja tu asociē sevi tikai ar to, un līdzcilvēki arī neko par tevi citu nevar pateikt, tad tas ir mazliet viņa bēdīgi. Līdz ar to es man internets un tā visa tur Instagram dzīve, tā ir tikai tāda blakus lieta, bet es koncentrējos uz realitāti. Un to pašu es ļoti cenšos arī mācīt savai meitei, ka mēs varam kaut kur kaut ko parādīt, kaut ko padarīties internetā, bet faktiski, nu, dzīvojam mēs šeit un tagad. Un es neatbalstīšu, ja viņa man teiks, ka viņa uz skolu varu neiet, man taču ir Instagramā sekotāji. Nē, meitu, tieši tāpēc iesi uz skolu un darīsi lietas un mācīsies dzīvi. Nu, īstenībā mācīsies dzīvi. Vai tu no meitas esi jau kaut ko arī iemācīsies? Mhm. Tā, ka tu vienkārši apsēdies un domā, wow,
un pateica priekšā kaut ko tādu, ko es Johainī pat neiedomāju. Es visu laiku no viņas mācos, jā, tādu mācos vēl ar vienu saglabātu spēju paskatīties uz lietām citādāk, jo šodien arī bija gadījums, ka viņa man rāda, nu viņa no vedeklīša uztaisas pārnes, un es viņai saku, tu esi feiņa vai bitīte? Un tā, es esmu vilks. Tā kā, kāpēc lai ar spārniem nebūtu vilks? Un atur savu pieaugušās sievietes skatu, jā, feiņa vai bitīte, vienīgais, ko tu vari savā rāmītī izdomāt. Vilki arī ir ar spārniem, lūdzu, un to es mācos nepazaudēt to tādu pirmreizību ieraugot lietas, neko neuztvert par pašsaprotam, bet katru reizi ieraudzīt no jauna. Un Olivers arī pienāk, un viņš saka, zini, man ir garš augums. Es esmu izaudzis ļoti garšīgs. no spārnu un vilku sērijas, jā. Ne? Jā, pilnīgi citā leņķī, tu paskaties uz lietām, un tie ir tie kalambūri, kas atsvaidzina smadzenes, kas ieļo jaunas idejas, jo tie bērni jau ir tādas inspirāciju laboratorija, kuri tevi iedod, atver acis uz to, kur tu esi gājis garām kaut kādām ģeniālām lietām. Arī, jā. Un turklāt daudz gadus, pirms daudziem gadiem, kad man vēl pašai bērns nebija, es braucu tramvajā un tur kāds mazais saka savai mammai, mamma man liekas, ka es dzirdēju spāri. Un mamma viņam, tu nevarēji. Tur nevar būt spāri. Tu nevar nekur dzirdēt spāri. Un tad es domāju, nu kur pienāca tas brīdis, kad mēs pieaugušie beidzām dzirdēt spāris? Un kāpēc mums liekas, ka tā normālība, tā ir tā forma, kādā mēs gribam dzīvot pēc iespējas normālāk, pieņemamāk citiem ar tādu konkrētu rāmi un kasti. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Kaislīgi tieša, ar sirdi uz skatuves, ar dvēseli cilvēkos. Sieviete orķestris Sanda Dejus. Nu redz, orķestri, mēs jau esam nospēlējuši kontrabasa partiju, bija hiphopā ielēciens, bija emocionālā iztirzājuma daļa un bērni, kuru dēļ mēs ļoti daudz lietas šajā pasaulē vienkārši nesam arvien jēdzīgāk. Kas vēl bez bērna ir tādi uzlādes, enerģijas uzlādes momenti, lai tu no rīta būtu kā, nu kā šis buģiļņiks, šis modinātājs, šī labvēlīgā jokus plēsošā rīta foršā sieviete. Nu, cilvēki, noteikti cilvēki. Satikties, sastapie cilvēki un tas mani ārkārtīgi uzlādē. Man vajag cilvēkus, lai es varētu smelties to enerģiju. Es negribu sevi salīdzināt ar kaut kādu vampīru, kas sūc harā citu cilvēku tur deksmi. Bet drīzāk es tiešām pieskaroties kaut kādām cilvēku negribu teikt dvēselēm, tas arī izklausās pārāk smagi, bet pieskaroties cilvēkiem tīri emocionāli es ļoti uzlādējos. Nonākot viņu tajā enerģijas laukā. Cik gadus tu esi mūsu radio? No 13. 8 gadi. Un gribu pateikt mūsu klausītājiem, ka jūs domājat, ka Sanda ir tikai rīta balss, tik. Tā nē, viņa arī reklāmas ierunā. Tak, vispār maldaties. Un viena ir unikāla, neredzama profesija, kurā viņa darbojas šeit radio. Un viņa ir tā, kura vada ekskursijas par radio telpām. Un bieži vien tie ir kaut kādi bērniņi, skolnieki, varbūt studenti, varbūt klienti, un tad pieslēdzās Aleksandrs ar savu revolūcijas pieredzi un pastāst, kas bija agrākajos radiolaikos. Jā. Tev patīk lepoties ar to, kur tu strādā, vai tev patīk būt, ka tev klausa? Nē, tā bija manis pašas iniciatīva. Tajā brīdī, kad es sāku strādāt radio, es Madonas skolotājiem, es tur savulaik vadīju jauniešu centru un ar jauniešiem darbojos, un es zinu, ka cik grūti ir aizvest uz Rīgu bērnus, kad ir jāizdomā, kur viņus izklaidēt. Un es teicu, izmantojiet to, ka jūsējais ir radio, un brauciet ar bērniem pie manis. Un es viņiem parādīšu radio, ļaušu kaut ko ierakstīt, mēs varam saglabāt kaut kādus failiņus, lai viņi paspēlējās un padzīvojās te. Un skolotājs to labprāt izmantoja, un tad jau kādam laikam te likās, ka es to daru tā kā pilnu laiku, un tad arī, kad vajadzēja kaut kādas ekskursijas, Sanda varētu novadīt ekskursiju, es tev, nu, principā varu novadīt ekskursiju, kā tas
Tā bija mana iniciatīva, tikai mana iniciatīva. Vai man atmiņa neveļ, ka tu esi dzimusi 1. jūnijā? 31. martā. Es jau domāju. Tad jau būtu tā bērna aizsardzība jau šūpulī. Bet tur šūpulī ir kas slikts cits. Okay. Diena pirms 1. aprīļa, lai okay. nesanāktu baigais joks. Nu redz, nākošreiz, kad tev pieteiksies kādā ekskursantu grupā, tu varēsi jau pastāstīt arī, ka SVH Gold, mūsu radiostacijas zelta izbīdītais zelta gals, ir turpmāk savas dziesmas salipinājis no tām, kas ar dziesmu par dzīvi viesiem ir bijušas, lai noguldītu tajā dziesmu lādē. Un arī tev tātad divas dziesmas no šodienas ar dziesmu par dzīvi tev ir iespēja padarīt tā, lai pēc gadiem 50 ekskursanti dzirdētu, kā tu savā balsī piesaki divas no šīm šī vakara dziesmā. Nu jā, nu es ir uzmanīgs, jo tu zini, ka es tev rūpīgi loloto medus mutstulīt var ar dažām darbas karotēm papildināt. Es jau jūtu, ka tu jau tā manāmi satraucies. Būsim godīgi, SVH Gold nav limita, nav formāta. Gribi kaut vai papuasu indiāņu riesta dziesmu. Tas ir tavs, Sandas Dejus, izvēlētājs mūzikas skaņdarbs. Nu tad tā nebūšu es, ja es tur nelikšu kāju. Bruģis kāja. Kāja, okay, viens, obligāti. Otrs. Un otra dziesma būs, nevar izvēlēties starp Supergirl un Show Must Go On, jo tās abas divas man ir ļoti tādas spēcīgas. Lai iet Show Must Go On no Queen. Nē, lai Supergirl. Nē, Brian Adams varbūt. Ai, lietas, kas tev tur sanāk. Lietas, kas tev tur labāk patīk. Zeltu jau nenosaka dziesmas nosaukums. Bruģis ar kāju ir. Aiziet. Un ja pie Bruģa pieliksies klāt Fredijs Merkurijs ar mūsseno dziesmu, kura savāc un kura motivē, es domāju, šo biznesā ļoti daudz cilvēkus ar to, ka nav svarīgi, vai cilvēks reāli ir vai nav, bet tas, ko viņš ir atstājis, motivē simtus, tūkstošus un septiņus miljārdus. Jā, un motivē arī mani. Un tagad mums ir jābeidz, tāpēc, ka ja mēs pārvilksim, tad pirmdien pēc atkārtojuma man būs jānorauj dziesma, lai palaistu ziņas. Viss, tāpēc mēs atrodamies ar dziesmu par dzīvi. Paldies, Lielis!